Rēzeknes Olimpiskā centra sporta arēnas būvniecība tika sākta pirms 3 gadiem. Šajā laikā piedzīvots nemaz un šķēršļu, tostarp arī finansiāli sarežģījumi. Taču kopš šodienas būves, kas sevi iekļauj ledus halli un daudzfunkcionālo zāli, durvis ir vaļā ikvienam sportot gribētājam. Vairākus gadus uzturējam to spriedzi, lai tomēr viņš būtu pabeigts un mums tas izdodas. Ja? Tāpēc, protams, ka prieks no padarīta darba. Rēzekne un šīs Latgales daļa pelnījuši tādu lielisku sporta bāzi. Līdz ar Olimpiskā centra Rēzekne atklāšanu šobrīd Latvijā kopumā ir 9 olimpiskie centri. Savukārt Latgalē šis ir otrais. Sports vienlīdzība. Sports veido komandu, sports māca. Māca uzvarēt un pārciest zaudējumu rūkumu. Olimpiskā kustībā ir tāds jēdziens. Olimpiskā ģimene, gribētu teikt. Rēzeknes olimpiskais centrs un jūs esat gaidīti Latvijas olimpiskā ģimenē. Jūs jau tā esat. Rēzeknes olimpiskā centra daudzfunkcionālās arēnas atklāšanas dienā līdz tik uz svinīgām uzrunām notika simboliska hokeja spēle, kā arī klātesošos ar priekšnesumiem priecēja daļslidotāji. Hokejs un daivslidošana būs jauna lappuse Rēzeknes sporta dzīvē arī turpmāk, jo jau šobrīd sadarbībā ar Rēzeknes bērnu jaunatnes sporta skolu notiek bērnu uzņemšana šajos sporta veidos. Tuvākajās dienās sāksies arī pirmie treniņi. Mūsu to galvenais uzdevums ir ledus laukums, ka bāze, lai viņi varētu izmantot, bet sporta skola jānodrošina ar treneriem un ar visiem tiem treniņu procesiem. Novembrī mums ir saplānotas jau sacensības hokeja lielas U18 Norvēģija, Latvija un decembrī. Būs fināls pie mums Baltijas līga. Daudzfunkcionālās sporta arēnas būvniecība bija projekta Olimpiskais centrs Rēzekne 3. Jeb noslēdzošā kārta. Šī paša projekta gaitā jau izbūvēts mākslīgā seguma futbola laukums, viesnīca un atklātais peldbaseins. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mežāns, Latgales reģionālā televīzija.